Saeimas deputāts no Ukrainas bija teicis, ja Ukrainai neizdosies atvērīt Krievijas uzbrukums, tad Latvija kā Eiropas Savienības robežvalsts būs nākamā. Vai tiešām mēs līdz tam nodzīvosimies, ka Krievija mums sāks brūkt virsū? Nu, uz pasaules nav tāda ģēnija, kas šo jautājumu var atbildēt. Līdz ar to es arī neesmu starp viņiem. Tas Ukrainas stāsts nav tik vienkārši, kā tajā jautājumā tiek apgalvots. Es minēšu vienu piemēru. Kosova. Tur kādreiz Dienislāvija bijusi, Serbija. Tur kādreiz dzīvoja tikai serbi. Bet laika gaitā, nu, tur peripētīs, pamazām aizvien vairāk sāka dzīvot albāņi. Un uz 90. Gadu sākumu tur albāņu īpatsvars iedzīvotāju skaitā Kosovas teritorijā bija 82%. Viņi aizvien aktīvāk sāka uzstāt uz autonomiju un uz atdalīšanos no Serbijas. Tika izveidota Kosovas atbrīvošanās armija, kuras štābs atradās Vācija. Armijas skaitliskais sastāvs bija 6000 vīri. Nu, tieši atbalsts bija no rietumiem viņai. Bet tā bija Dienislāvijas teritorija. Tas Dienislāvijas pēc tam Serbijas teritorija. Tad Serbija sāka cīnīties ar šo te atbrīvošanās armiju. Es nezinu, kā sauc tur tajā Doņeckā, bet arī droši vien kaut kāda atbrīvošanās armija. Kaut kas ļoti līdzīgs. Serbija karoja šo armiju, un gala rezultātā, lai tie albāņu atbrīvošanās armija izcīnītu uzvaru, un Serbija ciestu sakāvi, NATO bez ANO sankcijas sākam bombardēt Dienislāviju, lai Dienislāvija pārtrauc cīnīties ar šo atbrīvošanās armiju. No, ja analogi, tad tā kā jābombardē bija Kīva. Atceraties, tika sabombardēt arī Ķīnas vēstniecība. Tas viss beidzās ar referendumu, kur, saprotama lieta, ja tur ir tagad jau pār 90% albāņi, tad nobalsoja par Kosovas neatkarību. Un Kosovas neatkarība atzinušas no kaut kādām 190 valstīm pārpa simptomas lietu. Nav atzinušas Ķīna, Krievija, piemēram, Grieķija nav atzinušas. Protams, šī problēma parādījās tad, kad sagruva Dienislāvija. Tādās revolucionārās pārmaiņās. Patīk, nepatīk, bet jebkurai valstī, kurā kaut kādā teritorijā dzīvo kompakti, kaut kādas tautības iedzīvotāji, kas atšķiras no pārējās teritorijas, šīs attiecības jāveido ļoti, ļoti harmoniski. Nu, tāds labs ļoti piemērs manā skatījumā ir Šveice. Kā jūs zinat, tur ir gan vācu valoda runājuši pavals, gan itāļi, gan franču, gan vietējā. Protams, ja nebūtu bijis tas Maidans un tā Janukoviča gāšana ar spēku, protams, jo viņam termiņš nebija beidzies. Nu, nebūtu sākšās jukas, nekādi tur, ne Krīma būtu citur šobrīd, ne Doņeckā un Luganskā, un arī nebūtu šī notikuma. Tā kā jebkurai valstī svarīgākais un galvenais pienākums ir nodrošināt iekšējo stabilitāti un tur dzīvojušo iedzīvotāju dažādu tautību komfortu. Tāpēc galvenais Latvijai ir nodrošināt, lai visi te jūtas kā mājās.
nevis kā viesos un nevis kā otrās šķiras iedzīvotāji. Lai nejūtas tā. Pie tam to jau nevar uzspiest nevienam, to var tikai radīt tādu sajūtu. Ja mēs analizēsim to notikumu gaitu Latvijā, tad, diemžēl, pēdējos turpat 15 gados situācija pasliktinājusies, nevis uzlabojusies. Nu, var dažādi spriesti, protams, tur socioloģi un tā, bet, piemēram, es ņemšu vienu piemēru. Cik no pirmklasniekiem uzsāka mācības skolās valsts valoda? Tātad, nu, latviešu skolās sauksim tā. Cik procenti? Teiksim, tur 2003. Gads un tagad, nu, 2000, es skatījos, bija man 13. Gads. Es palūdzu, lai man iedot jaunāks dats. Un, diemžēl, šīs te tendence ir tāda, ka tie, kas mācās pirmā klasē latviešu valodu, ir mazāk. Mazāk, nevis vairāk. Bet bija ilgs laiks pēc Latvijas neatkarības, 10 gadi, kad pieauga, kas mācās latviešu skolā. Bet pēc tām uzspiestajām reformām un, es teiktu, nepārdomātām vērstām pret mazākumtautību skolām un mazākumtautību bērniem un līdz ar to arī vecākiem, šis īpatsvars nevis palielinās, bet samazinās. Vienīgā pilsēta Latvijā, no Republikas pilsētā, kur īpatsvars lielāks ir Ventspils. Vienīgā. Nav daudz, par procentu punktu tikai. Par procentu punktu, jo mēs jau neesam izolēti. Bet, kas attiecas, piemēram, uz Daugavpili, Rēzekni, tur katastrofāli samazinājies īpatsvars. Katastrofāli. Es nesaku, ka mums tur revolucionāra situācija, jo kas tam līdzīgs, nē. Bet humanitārs jautājums nevar risināt ar spēku un administratīvām metodēm. No tagad, 16. Marts. Nu, kas tev uztaisīja no tā 16. Marta tādu milzīgu bubuli un tādu šausmu stāstu bezmaz, ja, kur nu tagad jau mēnesi visi runā, nu kas nu būs, un iet runa par ziedu nolikšanu pie pieminekļa. Paši politiķi, jūs atceraties, saimnes priekšsēdētājs gāja nolikt ziedus, aizsardzības ministrs gāja nolikt ziedus, visi tur gāja nolikt ziedus, un visi bija tie varoņi. Savukārt tagad nedrīkst iet nolikt ziedus, ja, tāpēc, ka nu, tas ir šausmas, tad tur diskreditēs Latvijas valsts un tā tālāk. Un tā tālāk. Man pieeja tāda, ka nolikt ziedus var da jebkurš, jebkurā vietā, jebkurā brīdī. Tā ir viņa personīgā lieta. Tā ir skaitā valdības locekļi. Ja sabiedrība tas interesē, viņiem kā politiķiem jābūt mākai un spējai paskaidrot, kāpēc viņi to dara. Bet tagad, tāpēc ir demisija tur, jā, nevar iet, tad varēja iet, tagad nevar iet. Tur jau ir tā mažošanās, jā. Tur jau tā mažošanās. Un, protams, nu, tad tas politiski, tad tagad iznāk, ja iet milzīgs varonis un Latvijas patriots, un ja neiet, un tā kā otrās šķiras latviets iznāk, jā, nu tā tāds, jā. Nu, savukārt, otra pusē, protams, tur, kad tie, kas iet, tie, protams, ir fašisti un tam līdzīgi. Kaut gan mēs ļoti labi zinām, kādās divīzijās, pirmkārt, kāpēc tās bija SS divīzijas, tāpēc, ka tās bija iesaukta regulāri armijā nedrīkstēji, ja, un tāpēc tās bija SS divīzijas, kas skaitījās formāli brīvprātīgas, kaut gan tur tie piespiedu kārtā, ja neskaita pašu sākumu, iesauca Vācu armijā. Tā kā tā bija piespiedu lieta un, nekāda tur doma vāciešiem par neatkarīgu valsti vispār un aizmirstiet. Aizmirstiet. Un, starp citu, šīs divīzijas komandēja nevis latvieši, bet vācieši. Pēc tam SS ģenerāļi, kuri nebija armijas ģenerāļi, bet bija SS ģenerāļi. Nu, un tā tālāk, un tā tālāk. Jā. Šeit skatījumi, tomēr, labāk netiek tas, ka viņi vairāk nekā divi latvieši, krievi, piemēram, kā mums Latvijā. Nu, šeit, tomēr, ir
Vācija, Itālija. Ja tā ņem man, tad viņiem vajadzēja sadalīties četrās daļās. Pie tam viena daļa Itālija, tad tie aiziet pie Itāļiem. Ja jūs gribat Mont Blanc paskatīties, nu, tad tas ir blakus Šveices robežai, ja, kas ir Francija. Ja? Nu, tad tie vieni pie Francijas, otri pie Itālijas, vācu pie vāciešiem, bet neviens nekur neiet. Saprotat? Tur jau tā kā sadalīt viņu jau vienkārši pa gabalam. Bet ne viņi grib, nekāds viņus, kaut gan it kā pat vācieši, vācišķiskā Vācija, tā kā it kā Anšlusu Austrijā uztaisījā, Šveicē, ne? Saprotat? Nu, tas nozīmē, ka ļoti gudra politika, simtiem gadu gudra. Ja. Nevienam nesauc pa Parīza roku vai Berlīna roku. Jā, tur neviens. Jā. Pie tam es biju, nu, kad pie daktariem te biju, ar braucu ar taksi, vai ne? Viņš nezinu vienu valodu, tikai franču. Taksometrā. Aizmirstiet. No ženēms. Tā. Vācu daļā. Ļoti labi komfortabli jūtas. Un neviens negaro, kāda tad, kurā vietā tā valsts valoda un tur tādas. Svarīgi, lai tie bērni mācās. Nu, tas ir svarīgākais. Un brīvprātības princips. Un nebūtu sākušas šīs represijas pret skolām 2003. Gadā, Šadurskis, starp citu. Es domāju, ka tagad mācītos latviešu valodā pirmā klasē 90%. 90% brīvprātīgi būtu aizgājuši. Tāpēc, ka it kā nu, valsts valoda jau nu, pašas skolas, kas sāk, nezaudējot krievu, nu, te tā nu, procesi ir vieglāk. Darba atrast, varbūt labāk valodu zinu un tā. Bet piespiedu kārtā bija pilnīgi pretēji. Tas jau kļūst pa patriotisku lietu mācīties mazākuma tautības skolā. Parādīt, ka mēs esam attiecīgas tautības cilvēki.